Re! Viss ēters ir te! Šī ir fragmenti no 83. Gada filmas Caurums, kurā kādas rūpnīcas darbiniekiem teritorijas nožogojums nav šķērslis, lai apmeklētu kulināriju. Šo darbu ir veidojuši kino amatieri, kādu padomju gados Latvijā netrūka. Ik gadu viņi radīja aptuveni 300 filmu. Šobrīd dažas no tām ir publicētas vietnes Redzi dzirdi Latviju sadaļā Paralēlais kino. Kino amatieri, kas bija tāda diezgan izplatīta, organizēta kustība padomju laikā. Ne tikai padomju Latvijā, bet visā padomju savienībā. Bet padomju Latvija patiešām bija viena tāda citadele, kuras filmas bieži vien guva ievērību gan visā padomju savienības mērogā, gan arī pat aizbrauca uz ārzemēm. Visiem rīdziniekiem zināma, bet maz iepazīta ir 3 km garā Zaķu sala Daugavas vidū. Valsts kino, foto, fono dokumentu arhīvā glabājas 640 amatieru veidotās animācijas, dokumentālās un spēles filmas, kas tapušas laikā no 1960. Līdz 90. Gadam. Paralēlajā kino trijos albumos ir publicētas 80 no tām. Šajās filmās bija nemazāk novatoriska ideja kā lielajā kino, turklāt tās netika pakļautas cenzūrai. Tādēļ varēja atļauties kādas ironiskākas, eksperimentālākas vai pikantākas detaļas. Kinoamatieru kustības visi šie kolektīvi pašā tika finansēti ar arodbiedrību starpniecību. Līdz ar ko bija daļa laika, kas bija jāpavada filmējot kādus rūpnīcas pirmininiekus vai kolhoza labākās slaucējas, tātad tādus konjunktūras materiālus. Tā pašā laikā šiem cilvēkiem bija arī pietiekami daudz laika, filmas un līdzekļu veidot pašiem savus stāstus, to, ko viņi gribēja pastāstīt. Komentējot publicēto un izpētīto par amatieru kino, šovakar Nacionālā arhīva sociālajos kontos notiks bijušo kino amatieru un kino pētnieku diskusija, kā arī tiks izrādīts vairākas filmas. Tomēr arhīvu pārstāvi nebūtu negrasās apstāties pie paveiktā. Ļoti daudz filmas, kas vēl nav pie mums nonākušas, kas varbūt ir zudušas pavisam, bet varbūt arī kādam glabājās bēniņos vai šķūnītī. Tā kā tos cilvēkus mēs mudinām nest uz arhīvu un papildināt šo vēstures kultūras mantojuma daļu. Jānis Lācis, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.